sveiciens un šodien labo koku komanda stāsta kārtējo stāstu šoreiz par jauno meža parku. Mēs esam klāt, varam izkārt tā, pastāstīt, bet Indra, par ko stāsts būs? Stāsts ir par ozolu, kuru šodien mēs uzsākam pārvietot no... Viņš atrodas šobrīd ceļa trases vidū, un mēs viņu pārvietosim zaļajā zonā, kur viņš netraucēs ne ceļam, ne nākotnes apbūvēm veidos jau zaļu infrastruktūru šajā. Tātad šis ir tas brīdis, kad jūs varat redzēt, kā top jauns rajons. Un vienā no skaistākajām vietām Rīgā tas ir jaunais meža parks. Un šis tāds interesants brīdis labo koku komandai, jo mums ir ceļu plānotājiem, arhitektiem, pasūtītājiem visiem jāpalīdz panākt gala rezultātā zaļu kokiem apaugušu. Meža parkam atbilstošu. Jā, vidi. Un šī procesā ceļinieki būvējās ir atradies ozols, kurš plānā nebija liels topogrāfijā. Un tomēr viņš ir tik skaists un tik simetrisks, ka mēs viņu gribam saglāt tāpatās, kā ir ar priedēm. Te ir žogi un arī no vaļņa, kur tagad ir caurumiņš izrakts, ir cik priedes pārstādīja pirmajā kārtiņā? 30, kaut kas vairāk kā 30 priedes tika pārcelts. Tad jaunās trases būvējot, ir koki, kas ir auguši, ir koki, ko pasūtītājs pats ir sastādījis jau pirms 10 gadiem, un viņi ir tik lieli, tik skaisti, kad mēs pārvietojam. Ziemē ir labs laiks kokus pārstādīt, īpaši lielus, arī šo ozolu pārstādīsim, jums parādīsim. Varbūt jums līdzīga situācija kaut kur trāpās mājās vai jūs projektos vai vēl kaut kur jūs iedvesmojoties, paši tiekat galā, netiekat mūsu paaicināt. Jebkurā gadījumā koki tā vērti ir un mums prieks par tādiem pasūtītājiem, kas to dara un visi cilvēki, kas tam to zinās, redzēs, novērtēs un vēl jau vairāk. Mums ir Ainu Artics Indra un kāds ir plāns ar šo koku? Plāns ir šo koku novietot citā teritorijas zonā, kurā viņš iezīmēs zaļā zona sākumu. Ne visi attīstītāji apturētu ceļiniekus ceļu izbūves procesa laikā, lai mainītu un iekavētu darbus un izglābtu ozolu. Kāds ir motīvs? Šādu skaistu koku žēl zaļē. Es labprāt viņu saglabātu nākošām paudzēm, lai viņš turpinātu augt. Bet šajā vietā viņš, diemžēl, nevar augt. Tieši iet iela, ietu. Tātad bija jāpieņem lēmums, vai nu zāģēt, vai nu pārstādīt. Ideja bija atnāca no labiem kokiem un būvnieka, kurš arī tā kā ļoti negribēja to koku likvidēt. Un tad domas mūsu vadība izlēma, kad ar šo koku mēs varētu sākt mūsu projektā paredzēto zaļo jostu, kas tiepjās cauri visam mūsu īpašumam. Tātad cauri šeit daudz savu apbūvē ir atstāts koridors, jā. Kas ir tāds kā izstieptas skvērs, Indri, jā? Publiski pieejam. Tas būs publiski pieejams un tad šis būs, jo tur tagad liela koka nav. Šobrīd tur nav, tur ir pļava un tur jau no tās vaiņa ir pārcelti jau otrā galā priedes, kas veido šo te zaļās zonas otru galu. Šis būs atkārtas. Tātad te ir tā zaļā domāšana, kad kokus, kur ir īpašumā, izmantojam. Nevis vedam no tālām kokaudzētām, bet tie, kas ir, tos izmantojam, tos, kas trūks, tos atvedam. Ja? Un mēs esam nu jau stadijā, kad koks brauc ārā, tad koks, ozols parastais, šī vieta audzis gadu desmitiem, 15 gadiem, jauc viss nostāks, bet vieta sanā, un tagad brauc brīdis ārā no savas biedris. Kas notiks ar atsaktajām saknēm, vai viņas nenosals? Tātad kokam saknes zeme tāpatās sasalst, un tā temperatūra, kad koku saknes ir gatavs zemes virskā, tā kā ir kaisals, tāpatās tie minus 5 grādi. Un arī tagad mēs skatāmies, ir pāris grādi mīnusā ir, bet mēs līdzās aizgrīsim. Tik līdz mēs nedarbojamies, mēs viņus piesatam ar siltiem audumiem, ar filķa audumiem. Un kā apsakam, noliksim ietaugt, aiz atkal bābējusim ar kompostētu augstu un augšu ar šķeldu. Un koks varēs turpināt augt, bet līdz šim viņš auga šādā augstnē. Bet te ir atsās miltvērās pasakās. Būgruža kaudzē. Ir vēl zirgi bijājuši, sena vieta Rīgas centrs, gan drīz vai jaunais Rīgas centrs. Un tagad būs superīgi augsti. Tad, ja mēs kokam paprastam, ko viņš par to domā, viņš ir šokā pilnīgā par to, kas tagad notiek. Pavasarī noteikti būs šokā. Viņš guļ par laimi, jā. Bet tā pavasarī, ka pamodīsies, būs šokā. Bet arī patīkamā šokā par to, ka ir irdena, mīksta, bez tiedeļiem, bet struktūrēta augsnē ar mikroorganismiem. Un tas prasīs pāris gadus, lai viņš iesakņotos, atrast atkal grundzūdeņus, kapilorā, viņš jāpalaist, jānostiprina. Tad tas ir veids, kā ātri tikt, ietaupīt tāds 30-40 gadus, tikt pie struktūrēta parka ar lielu elementu.
koks ir ieradies uz skvēru, nav liela tautu masas un vispārējais atgūtošanu uz skvēriņa atvēršanu, bet mēs labie koki esam priedzīgi, jo labie koki ainu arhitekti ir šī skvēra un jaunā meža parka ainavos sadaļas autori. Konkrēt Indre ir izvēlējusies no mūsu komandas kā ainu arhitekts šim kokam jauno vietu. Un tūlīt viņš būs viņā ieradies. Tātad ozols 41 cm, kas viņam bija jārast no viņā? Jā, diametrām. Tikpat cik es, man liekas, ka mēs vienādi rasti, tātad varētu būt vienādi vecitāji. Tie koki līdz 40 aug apmēram tikpat ātri rastamā kā cilvēki. Ar izmaksām ir tā, ka tāds liels koks, tāds skaists ozols maksā apmēram 20 000 eiro. Ja ir veids, kā jūs kaut kur saglabājot, pārvietojot, varētu izdarīt lētāk, super. Koki ir to vērti. Mums prieks, ka Meža parks domā par cilvēkiem un mežu un parku un tiem, kas te dzīvo, strādās, atpūtīsies. Un koki ir viena no jaudīgākiem ainavas elementiem. Dzīvākiem, prieku un atjaunošanās spēku cilvēkiem, manuprāt, visvairāk dodošais dabas elements, bet, protams, ne vienīgais. Tiekamies jau atkal nākamajā stāstā.